Un vēl ar īpašu kliņģeri 800 pēdu garu svētku galdu, atrakcijām, koncertiem un uguņošanu 800 sekunžu garumā Limbaži aicina svinēt pilsētas 800 gadu jubileju. Dažādi pasākumi pilsētā notiek visu nedēļas nogali, un īpašajā svētku gaisotnē ielūkojās Miks Kuncevičs. Gatavojoties lielajām svinībām, piekdienas rītā Limbažu Lielzeru maiznīcā valda īpaša rosība, tiek cept svētku kliņģeris. Tā, tas ir Lielzera kanēja kliņģeris. Lielajā versijā, 3,6 mazajā, ir pusīti no tā, bet jau kukuļa formātā. Kliņģeris sastāvā pamatā kviešu milti, ūdens, cukurs, sāls, rozīnes, rauks, sviests. Un pildījuma sastāvā jau ir zemesrieksti, aprikozes plūmes un rozīnes. Un marmelādes arī, ja nemaldos ir. Limbažnieki iecerējuši, ka šajos svētkos būs kliņģeri parādi no dažādām ceptēm. Paredzēts arī 800 pēdu garš svētku galds, kur pilnām mutēm varēs cienāties viesi. Mums arī bija jāuztājas torte. Milzīga torte ar 800 gadiem. Un, protams, tas bija izaicinājums pagatavot 2 metrus lielu torti. Bet nu, jūs būsiet Gajenā un jūs šo torti redzēsiet. Limbažu vēsturiski ir pazīstama kā Hanzas pilsēta. Tāpēc iecerēts rīkot vienu no lielākajiem Hanzas tirgiem Latvijā, uz kuru pieteikušies vairāk nekā 160 tirgotāji. Vēlamies tā kā restaurēt vēsturi un veidot šo lielāko Hanzas tirgu Latvijā, kas notiek 800 gadus laikā Limbažos. Izbraukt ar kuģīti pa Lielzeru, apskatīt laipu, kas atjaunot par iedzīvotāju ziedojumiem, bišu stropu krāšņums, svētku gājiens, tas viss šajās dienās baudāms Vidzemes pilsētā. Mēs piesaistījām režisoru Dats Pūci, un viņi ļoti iedziļinājās Limbažu vēsturē, Limbažu cilvēkos. Un mums šajā gājienā būs brīnišķīgas 7 platformas, kurām mēs izstāstīsim Limbažu vēsturi. Atzīmējot savas pilsētas 800 gadus, Limbažos ik no stūru skanēs mūzika, būs karuseļi, sporta aktivitātes, makšerēšanas sacensības, dažādas citas atrakcijas un noslēgumā salūts 800 sekunžu garumā. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.